pat personīgi, ja? Es jau sen gribēju par savu darbu saņemt legālu samaksu. Tagad vairāk gribu legalizēt prostitūciju. Valiem prostitūciju, kas ir vēl vispār pusā. Super, vai ne? Против, конечно. Против, конечно. Пусть люди зарабатывают, как хотят. Я уже сейчас много знаю. А, вел нас отдирдаешься. Bet nu viedoklīts kaut kāds ir. Jā, bet ir kā tā lieta jau pastāv vienīgi par to nodoklīti maksā. Kamēr mani tas netraucē, tikmēr lai tas tā būtu. Lai būtu. Nu, es... es domāju, jūs esat lietas kursā, vai ne? Jā. Jo tad viņam pastāv labāk, lai viņš negāls. Lai tā meitene nav ar tām visām kaitām visādām. Lai iziet grāmatiņu. Kā saka veselības, bet viņam tāpat no valsts lai samaksā nodokļi. Kamēr mani tas neskan netraucē, lai tā notiek. Lai notiek. Paldies. Paldies. Bet tikai, nu, tad arī... Nu, lai jūt, ka trāpa, jā. A tagad men tas, nu kā viņi tausās, kas viņam tas... Nē, bet vienkārši doma tāda, ja legalizēs prostitūciju, arī tad būs pabalsts un tādas ir lietas jāmaksā viņam. Bet nu darbu, es domāju, tas tomēr šī, tā tomēr ir darbs, un tad viņai būs ilā lapa. Es tā domāju. Es būtu par, jo tas tā notiek tāpat, tas tā noslēpums, masāžas un kabineti visādi, un tā tālāk, tās izskatnes notiek, nu labāk, lai tik oficiāli, es tā domāju. Jā, labi, paldies. Ok, paldies, lai es jauka dienu. Paldies.